Šis ir pieci. Labdien vēlreiz! Muzikālā pēcpusdiena var sākties, un šodien pie mums ciemos ir neviens cits kā Edgars Rakovskis. Sveiks! Sveika! Iespējams, daudzi tevi labāk zina no grupas Relixseed. Bet pastāstīja tad tiem, kas varbūt nezina neko, dažos vārdos, kas ir Relixseed un kas ir Edgars Rakovskis. Grupa Relixseed radās 2004. Gadā, un kopš tā laika es gan esmu palicis vienīgais, kurš tobrīd tā kā piedalījās šī te kolektīva veidošanā, bet... Tā tas mēdz gadīties, un es neesmu tā kā dibinātājs, es patiesībā esmu līdzpieecinātājs, jo tas garais stāsts īsumā ir tāds, ka mans bērnīgs draugs, kā Miš, kurš dzīvoja stāvāk stāk, bija... bundzinieks. Nu, šobrīd viņš, laikam, tā kā bungas nespēlē vairāk, tāpēc saka bija. Lūk, bet tajā brīdī viņš mājās vingrinājās un arī kaut kur kādās grupās jau spēlēja. Un tad kādreiz bija tāda grupa The State of Feeling That Has No End, kura arī dažādi iemesli dēļ pajuka, bet no tās grupas pārpalika ģitārists Mārtiņš, basiste Ieva. Arī mans kaimiņš tur bija reiz piespēlējis bungas, tad, kad, tās grupas izjūkšanas fāzē. Un tad vienotiem viņš atnāk mājās, mēs satiekamies, viņš saka, jau, klausies, mums tagad, tā state of feeling, tā kā, izjūka beidzās, bet, mēs darīsim kaut ko jaunu. Man, protams, acis iespīdis, tāpēc, ka es savukārt arī mājās biju jau tad kādus, mēnešus pāris, vai, laikam, nepilnu pusgadu spēlējis ģitāru, un man, vienam pašam apnika, tā kā spēlēt, un gribējās kādu grupu beidzot, un kaut kur piedalīties, un tad, tā tas sākās, un viņi man uzaicināja uz mēģinājumu, kur pirmo reizi es, tā kā sēdēju un klausījos, kas tas tāds vispār ir, un tad, nākamais mēģinājums jau bija mēģinājums kopīgi kaut ko nospēlēt. Bet redz, jūcīgi, tu saki, vienam tev apnika, bet tagad tu atkal esi tā kā pagājis no tās grupas drusciņu malā, lai arī cik jums labi neietu, tu stāstīji, ka ir tūris pa Eiropu un viss kaut kur. Ir tūris, klājas mums ir visādi. Šis ir 12. Gads, teikšu godīgi, viegli nav gājis. Nevienā brīdī, tieši tā, jā, tāpēc par to mēs nedām, mēs runājam par skaisto un labo un... Ērkšķiem pie zvaigznēm. Jā, tieši tā. Tūras patiešām ir ne tikai Eiropā, bet arī Amerikā, un pirmais koncerts ir 20. Aprīlī jau, un tā tūra visa ar dažiem pārtraukumiem, protams, bet tie koncerti ir sabakot līdz pašam novembrim, tā kā... Tas ir ļoti labs radītājs, ar to es arī apsveicu. Jā. Bet tomēr es pakāpies no tās grupas nedaudz nost, un tagad būs solo koncerts tev pašam. Jā, viens starp citu jau bija Daugavpilī, kur bija ļoti interesanti, tā bija otra diena, un tā bija starptautiskā sieviešu diena, bet viss noritēja tiešām tā, ka, jo es teikšu godīgi, es pirmo reizi viens pats spēlēju. Mēs iepriekš esam spēlējuši kopā ar manu ļoti labi pazīnu Lieni Romeiko, kur ir, latviešu Joplina, ja tā varētu teikt. Kaut kā vienā brīdī es sapratu, ka man tiešām gribas vismaz pamēģināt vienam pašam, un gribas pamēģināt to arī kādam citam piedāvāt. Un kā es pie tā nonācu, viena no dziesmā, ko es šodien spēlēšu, tas būs tāds ievads vispār šajā te akustiskajā pēcpusdienā, kādā es esmu tā kā sācis šobrīd darboties. Dažādas melodiskas idejas tieši ar akustisko ģitāru un tieši arī tātad vārdiski, tekstuāli man vienā brīdī saradās tik biezā slānī, ka es... Tas ir visas tavas dziesmas, ja? Nē, tas, ko es koncertos spēlēju, tas ir gan manas, gan arī dzene tās, kuras man pašam patīk, citu grupu kaveri. Lai es varētu nospēlēt koncertu tikai no savām dziesmām, tur man tā kā vēl bišķi jāpaciešas un jāpiestrādā, tāpēc, ka tik daudz, ir ļoti daudz ideju, bet dziesmu ir salīdzinoši maz, bet vienā brīdī es vienkārši sāku tās visas idejas likt kopā un... Te nu mēs esam. brīnišķīgi. Kas tad būs pirmā dziesma, ko mēs šodien dzirdēsim? Pirmā dziesma būs cover versija grupas Alice in Chains dziesmai Wood. Tas stāsts ir tāds, ka 2012. Gadā, tad, kad mēs ar grupu rakstījām savu otro studijas albumu, mēs to darījām kopā ar, diemžēl jau aizsaulē esošo inženieru Brian Karlstromu, kurš savukārt bija ļoti cieši sadarbojies ar Alice in Chains savu laiku. Alice in Chains ir viena no manām mīļākajām grupām, un skaidrs, ka tiklīdz es sapratu, ka mēs brauksim tiešām uz to studiju, un ar to cilvēku sēdēsim vienā telpā un strādāsim, dabīgi, ka es iedziļinājos vēl vairāk tajā grupā, un Leina Steilī domāšanā, un vispār tajā mūzikā, un
Un tas ir viens patiesībā viens no tiem būtiskākajiem iemesliem, kāpēc es vispār nonācu tik tālu, ka es tagad pamēģināšu pats paspēlēt ir akustiski. Skaidrs, viss Lūk. Skaidrs ēters tavā rīcībā. Ļoti jauki. Tātad Alice in Chains Wood. Kas bija samiegojies, tad tagad vairāk miegs noteikti nenāk, esam pamodušies. Paldies tev par šo, un vēl es vienu dziesmu atnesu, un tā jau būs tagad tavējā, vai ne? Jā, tā būs manis paša. Dziesma ar nosaukumu uz taviem skūpstiem paļaujos. Tā es esmu nosaucis arī šo te savu trīs koncertu minitūrīti, ja tā var teikt. No kuriem, kā es teicu, viens jau ir nospēlis Daugavpilī, bet otrs koncerts jau šonedēļ, šo sestdien, 19. martā, bara Follow the Rabbit. Tas ir bijušais Space Dogs. Skaidrs. Un jā, ja kāds nezin, kur atradās kādreiz Space Dogs, tad tas ir četri balti krekli, 10 metri mazliet labi roki un pagrabiņā. Nu, gribēja tā, noteikti atradīs. Jā. Klau, kā tad ir tiem skūpstiem? Tu tāds romantiķis, tā tad patiesībā es nemaz nebūtu domājis, bet izdzirdot koncertu no sākuma uzreiz tā. Jā. Nu, redz, kā ir katrā... es domāju, ka katrā metālistā ir maziņš romantiķis un otrādi. Katrā mazā romantiķi ir maziņš metālistiņš. Uz šīs notes mēs varam arī turpināt. Tieši tā, jā. Tātad uz taviem skūpstiem paļaujos.
Pēcpusdiena, Edgars Rakovskis. Paldies tev par dzīviem izpildījumiem. Nu tad vēlreiz, kur tad tie koncerti, uz kuriem mums ir jādodas? Tie koncerti vēlreiz tātad ir šo sestdien, 19. martā, klubā Follow the Rabbit. Vecrīgā? Jā, Vecrīgā. Un otrs koncerts būs Greenwood barā. Tur jau mēs esam Lienu kopā rīdzinu spēlējuši. Tas būs 2. aprīlī. 2. aprīlī. 19. marts, 2. aprīlis, Edgars Rakovskis uz taviem skulpstiem paļojos. Starp citu, arī sociālajos tīklos kaut kur var informāciju meklēt par tavām muzikālajām aktivitātēm. Jā, tieši tā to var darīt. Es esmu beidzot saņēmies un izveidojis arī savu Facebooka lapu kā artists, kā mūziķis. Un jā, tas ir Edgars Rakovskis. Facebookā var meklēt un Twitterī man var atrast pēc... Kā bija? Mirkļbirka? Mirkļbirka, jā. Tēmturis. Jā, tēmturis un burtmetējs. Nu jā, atburtmetē šādā gadījumā. Skaidrs, kolosāli. Nu tad lai labs pavasars un lai skūpsti nepieviļ. Paldies, jums tāpat. 5 LV.